Atvēruma kreisajā pusē krievu valodā, labajā – latviešu. Tā bilingvālajā Semjona Haņina dzejas izlasē izkārtot viņa sacerējumi. Dzejoļus tulkojuši 13 latviešu dzejnieki. Как-то глупо прощаться заранее. Это вечность с небольшими перерывами, настоящими трещинами в поддельном мраморе. И едва ли кто просил говорить о нешуточных прорехах, но и в этих пределах простор для сомнений есть. Kaut kā stulbi ir atvadīties jau laikus. Tā mūžība nelieliem pārāvumiem, īstām plaisām viltotā marmorā. Un nez vai kāds lūdzis runāt par ievērojamiem pušumiem, taču arī šajos ietvaros vieta šaubām joprojām paliek. Ar literātiem vienojamies, ka jautāt dzejniekam, par ko viņš raksta, ir bezjēdzīgi, jo uz šo jautājumu atbild paši dzejoļi. Iztulkot savu dzejoli no krievu valodas vēlreiz uz krievu valodu, es diemžēl nevaru. Grāmatā Samta Vākos apkopotie atzejojumi tapuši pamazām, nedomājot par šo izdevumu. Pirmais iztulkots 2000. Gadu sākumā. Dzeja mūsdienās vairs nav lasītāja favorīta žanra vidū, taču sava daļa cienītāji tai vienmēr būs uzticīgi pārliecināti dzejnieki. Viens dzejols var tikpat labi līdzināties vienam 500 lapušu romānam. Pieeja kultūrai ir nedaudz mainījusies, kas arī principā ir saistīts ar to ar sabiedrību un vidi, kādā mēs dzīvojam, ka mēs teiksim, mums ir daudz grūtāk iedzirināties. Ukraiņu dzejnieks un literārais kritiķis Ostaps Slivinskis par dzejnieku teica, ka viņa prāt, tā kā Haņins, varētu rakstīt pēdējais dzejnieks visā pasaulē. Madara Rudzīte, Normunds Pavlovskis, Latvijas televīzija.